bija vasara, brīvlaiks, un es biju uzvilkusi savu jauno rozā peltkostīmu. Es jau neesmu tik stulba, lai likt selfiju uzreiz Facebookā. Turklāt, visiem jau nav viss jāredz, vai ne? Bet Guna un Santa nav visi, viņas ir manas labākās draudzenes, un viņām ir jābūt lietas kursā par to, kas notiek. Tu redzēji to bildi, ko Justīna atsūtīja? Nē, parādi. Viņa tur izsāstīja, ir labi. Tās krāsas un tā. Bet viņai piestāds papastīt. Un es domāju, ka viņas ir manas draudzenes, bet ko domāju viņas, tā ir viņa darīšana. Klausies, mēs varētu to bildi aizsūtīt Jēkabam. Jēkabam? Bet Justīna tagad būs dusmīga. Viņš vismaz viņu beidzot ieraudzītu. Nu, varētu, jo mēs varam. Man nav viņa numurs tevi. Es aizsūtīšu. Sūtīsi? Tā bilde nebija paredzēta nevienam citam, tikai meitenēm. Un, ja es būtu vēlējusies to kādam aizsūt, tad es to būtu izdarījusi pati. Nu, vai arī nebūtu, jo tā nebija tāda bilde. Vēl Jēkabam, bāc, es laikam būtu uztaisījusi 100 selfijas un tāpat viss izdzēsus, jo nu Jēkabs, viņš ir... Ak, Dievs, asies! Ak, Dievs! Tā ir tā meita! Tā ir tā no mūsu skolas! Es domāju, ka viņa ir daudz normālāka un es pat neatpazinu! Es arī nē! Atsūt man arī! Vācībā, jā? Jā! Es zinu! Es pati esmu vainīga! Nevajadzēja nevienam to bildu sūtīt! Nevajadzēja fočēties! Nevajadzēja vispār būt to stulbo peltkostīmu! Aizsūtam visiem! Es klasēju tu klubam! Jā! Viss bija kārtībā! Bija līdz šim. Madara, panāk šurp, pastēršu šķirā. Vai tā ir Justīna? Ak, Dievs, tā ir Justīna! Pastēršu, cik jau debīli izstāst, tas ir Dievs. Elpagi jāpiedzīmē joints. Vai tu izķēmot pats savu bildu nesūtīt to galīgi svešiem cilvēkiem? Nē, nu, ne jau ar puķītēm vai zvaigznītēm, bet nu tā pretīgi izķēmot. Vai jūs to darīt ar savas mammas, drauga, māsas vai brāļa bildi? Kāds var būt, ka vienā brīdī kaut kas liekas tik ļoti nepieņemam, bet ja tas neskar tev paši, tas pār to baigi fanī jokā. Man no viņiem ir kauns. Normāli, ne? Pasties, kāda bildes tikko saņem. Kas viņiem? Viņiem maziņš divās. Tur kaut ko vajadzētu pielabot. Zini, kā vajadzētu? Tā kā tam ješkam, tam nav keistam. Tas, kurš uz geķiņu, tu to domāji, ja? Jā, Diezpagieviņš ir jāpojelina. Nu, būs labi. Šitā, šitā būs labi, devējas, tev varētu nosūtīt. Ja, ka mēs viņu sūtīsim? Tad sajūta, ka manas pieres būtu rakstīts stulbā idiota vai rasnā pakaļa vai pat kaut kas vēl rupjāks. Tur varbūt rakstīts jebkas un tas viss būtu taisnība. Vai jūs smējaties ar draugiem? Vai jūs smējaties par draugiem? Vai draugi smējas par jums? Ja tas ir joks, tad kāpēc man gribas raudāt? Nav smieklīgi, ja citam sāp.